Jau vairākus gadus atliecis savas studijas? Jā, jo noteikti pienāks labāki laiki. Labāki laiki, ja? Jā. Man būs vairāk naudas un daudz brīva laika mācībām. Un tu domā, ka tu varēsi mazāk strādāt un vairāk pelnīt nemācoties? Nu jā, es esmu dzirdējis. Man te kaimiņienes tā brāļa, sievas, darauga, tante, kur dzīvo šķiet, ka Kanādā tā saka, tā teica, jā. Un kā viņai tas izdevās? Nu kā, viņa saņēma lielu mantojumu. Lielu mantojumu. Mīļie draugi, vai jūs arī rēķinaties ar lielu mantojumu? Noņemsim rozā brilles un saprotam, ka labāki laiki tāpat nepienāks. Kamēr tu gaida labākus laikus, biznesa vadības koledžas studenti paši veido labāku nākotni sev un savām ģimenēm. Veido labāku dzīvi jau šodien pats un sāc studēt biznesa vadības koledžā jau martā.